Re! Viss ēters ir te! No pašlaik Latvijas dzelzceļa satiksmē esošajiem elektrovilcieniem jaunākais ražots tālajā 1988. Gadā, taču situācija drīz mainīsies. Plānots, ka nākamā gada sākumā pasažieri jau varētu braukt ar pirmajiem čehu ražotāja Škoda Vagonka elektrovilcieniem. Pirmo no tiem plašākai sabiedrībai demonstrēja Rīgas centrālajā dzelzceļa stacijā. Vairāk Zanda Balode, Ozola Balode un Krišs Kairis. Uz perona ilgi gaidītais jaunais elektrovilciens. Kopējais sastāvu garums virs 100 metriem. 436 sēdvietas un vēl daudzi labumi, kas Latvijā vilcienos vēl nav ierasta lieta. Piemēram, iespēja lādēt dators un telefonus, labierīcības un regulējuma temperatūru vilcienā. Vilciens ir mūsdienīgs, tas nozīmē klimata kontrole, ziema, vasara. Tas, par ko mēs karstās vasarās satraucamies, ka ir karsti vai augsti. Pasažieri jaunajos vilcienos braukt varētu jau nākamā gada sākumā. Tas par spīti pandēmijas un arī kara Ukrainā radītajām problēmām. Šo vilcienu piegāde bija plānota caur Ukrainu un Baltkrieviju pa esošo dzelzceļa tīklu. Šobrīd katrs vagons ir jāved pa šoseju ar autotreileri, un tas gan sadārdzina piegādes procesu, gan arī palēnina to. Pagaidām ražotājs vilcienu piegādes grafiku nav mainījis. Šeit ir divi vilcieni sastāv. Nākamie vilcieni sastāv uz Rīgu dosies septembrī, šajā gadā. Un tad mēs turpināsim sērīveidu izgatavošanu un sērīveidu piegādes. Kad pēdējie vilcieni pienāks Latvijā? Patiesībā grafiks ir paredzēts līdz nākamā gada beigām. Pasažieru vilciens plāno, ka jaunie vilcieni kursēs Aizkrauklis, Tukumas, Kūtas un Jelgavas virzienā. Tomēr viena konkrēta maršruta, kurā vilcieni sāks kursēt pirmie, nav. Mums jāsaprot to, ka visi vilcieni kursē caur centrālajai stacijai caurbraucot. Līdz ar to nav tāds vienas maršruts, ja sāk viņš pieņemsim Ogrē vai no Rīgas brauc uz Ogri, pēc tam viņš var braukt tālāk uz Tukumu vai uz Jelgavu. Līdz ar to faktiski parādoties jaunajiem vilcieniem visos maršrutos mēs redzēsim šos jaunos vilcienus. Kad jaunie vilcieni būs piegādāti, pasažieru vilciens plāno ieviest intervāla grafikus visos elektrovilcienu maršrutos. Tas nozīmē, ka darba dienu rītos un vakaros vilcieni kursēs ik pēc 15 līdz 20 minūtēm. Zanda Ozola Balode, Krišs Kairis, Andris Sarma, Latvijas televīzija.